Ikgadējā karjeras izglītības programma ēnu diena šogad norisināsies 15. februārī. Darba devēju pieteikšanās ir atvērta līdz 2. februārim. Ēnu devēji ir aicināti reģistrēt savas vakances tiešsaistes karjeras izglītības biržā skolu jauniešiem portālā www.ēnudiena.lv. Darba devēji ir aicināti nekavēties ar pieteikumiem, jo agrāk vakance ir publicēta portālā, jo lielākas izredzes te ir sapulcināt lielāku skolēnu pieteikumu skaitu. Savukārt no 16. janvāra pieteikšanos piedāvātajām vakancēm uzsāk arī skolēni. Potenciāli ēnotāji un viņu pieteikumi tiks pieņemti līdz 9. februārim. Ēnu dienas palīdz skolēniem mērķtiecīgi plānot savu karjeru un atbilstoši sagatavoties darba tirgum. Darba devējiem savukārt ir laba iespēja veidot savu uzņēmumu atpazīstamību un piesaistīt nākamos kolēģus. Ēnu diena tā kā, nu, ir vairāki tādi motīvi vai nu, mērķi, kāpēc skolēns dodas. Nu, motivēties skolēni, kuri konkrēti zina, ko viņi gribētu kādu profesiju apgūt, viņi dodas kā izpētīt, ko tas, kāda īsti izskatās šī darba diena, ar kādām problēmām tur jāsaskarās šajā darbā, kāda tur profesijas specifika un cits tādas niansītes, ko varbūt bukletos nevar izlasīt un apskatīties. Citi skolēni varbūt reizēm vienkārši, nu kā stjuarta profesija vai žurnālista vai rektora, tās jau nav profesijas, tie ir amati, bet nu viņi tā kā, nu, pabūt un redzēt, kas notiek tur, kur viņš ikdienā netiek klāt. Šogad ēnu dienas tēma ir neredzamās profesijas, kuras ikdienā paliek nepelnīti nepamanītas, piemēram, aktuārs, bakteriologs, parfimērs un naftas ķīmiķis. Uz ziņām pagājušajā gadā ēnu dienā Latvijā piedalījās 1044 ēnu devēji, no kuriem 51 bija no Daugavpils un Daugavpils novada. Kopumā tika piedāvāta 7491 vakance, no tām 153 bija Daugavpilī un tās novadā. Uz piedāvātajām vakancēm pretendēja 22600 reģistrēto ēnotāju, no kuriem 370 pieteikumi bija saņemti no Daugavpils skolēniem. Iepriekšējā gadā ēnu dienā pieprasītākās profesijas bija radio diktors, programmētājs, fizioterapeits, žurnālists, ārsts un citas. Savukārt lielākie ēnu devēji bija Latvijas Republikas Saima, Svetbanka un Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas, bet Daugavpilī aktīvākās gadu ir pašvaldības iestādes. Valsts iestādes, laikam, un universitāte, un tiem ir vienkāršāk drusiņi savu darbu tā kā organizēt, lai vēl kādu paņemtu klāt paskatīties. Tās ir tās parasti universitātes, muzejas, bibliotēkas, nu, tādas iestādes dome, ja, Daugavpils dome un izglītības pārvalde. Bet šobrīd, teiksim, tajās iestādēs, kur trūkst speciālistu, tur arī jau skatos, ka vadība domā, nu, arī tātad izsludina šīs te vakances sēnu dienai, lai skolēni nāk un vēro un varbūt pēc tam mācās šajā profesijā. Bet kā lai piesakās ēnošanai? Lai pievienotu vakanci darba devējiem jāreģistrējas vai jāatjauno savas iepriekšējo gadu profils portālā ēnudiena.lv un jāaizpilda anketa. Skolēniem savukārt ir jāizvērtē pieejamās vakances un jāpiesakās uz trīs izvēlētajām, rakstot motivācijas vēstuli. Ēnu devējs izskata motivācijas vēstules, izvērtē pieteikumus un tās apstiprina vai arī noraida. Tālāk ēnu devējs sazinās ar saviem ēnotājiem personīgi un norunāt tikšanos ēnu dienā 15. februārī.